Ziemassvētku tirdziņš Kaļķu ielas kvartālā ne tikai pulcē dažādus mājražotājus un mazos uzņēmējus ar saviem darinājumiem, kas lieti nodara dāvanās, durvis atver arī tie uzņēmēji, kuru ražotnes veido kvartālu, tā kopīgi radot svētku gaisotni. Tā ir tā kā tradīcija katru gadu, kad notiek tirdziņš. Katru reizi, kad te atnāk, te visbiežāk ir arī kazis. Ziemassvētki, manuprāt, ir laiks, ko pavada kopā ar ģimeni. Un izpriecājas. Olena ar dēliem ir no Ukrainas. Kuldīga par patvērumu no kara viņiem kļuvusi jau gadu. Nopirkām svecīti, bērns nopirka. Viņam ļoti patīk sveces, tieši dabīgas, nu un vēl saldumus. Ļoti patīk, interesanti, bērniem arī patīk, jautri, laba atmosfēra. Bišu vaska sveces, tās mums ir jaunums. Šeit augšā arī ir tās bišu svecītes. Tās ir mērcēšanas tehnikā. Šobrīd Ziemassvētku laiks Kuldīgā vairs nav iedomājams bez iepirkšanās un svētku gaisotnes baudīšanas Kaļķu ielas kvartālā, bet jāteic, ka pirms 3 gadiem te vēl bija industriālā zona ar vidi degradējošām ēkām. Nu te ir vairāk nekā 10 uzņēmēji. Te top klavieres, kosmētika, rotaļu mēbeles, alus, kafija, vidē draudzīgas krāsas un tā varētu saukt vēl un vēl. Man laikam patīk visvairāk tas, ka ir ļoti dažādi pārstāvi un ka mēs varam, ja ir kaut kas nepieciešams, iet korporēties ar citiem. Un, jā, man liekas, ka tā krāsēnība un dažādība ir tas lielais pluss. Drīz līdzās esošajiem uzņēmējiem būs atkal jauni kaimiņi, piemēram, augsta līmeņa ierakstu studija, rezidenci māksliniekiem, vieta sportam. Ir bijuši arī, kad liels ķēdes tīkli ir saka, mēs paņemsim visu šo māju un tagad uztaisīsim, bet, protams, finansiāli interesanti tas ir, bet nu, tā būtība pazust un tas šarms, kad būtu vairākas tās ražotnes, kas kaut ko rada. Galvenais ir izveidot jēgpilnu vietu, kur vienkārši atpūsties cilvēkiem, redzēt, kā kaut ko ražo. Svētku rīkotāji līdzās Ziemassvētku gaidīšanas noskaņai ir padomājuši arī par labdarības pieturu. Akcijas mērķis ir atbalstīt Kuldīgas novada paliatīvajā aprūpē esošu 20 bērnu mammas un tētus, lai viņi varētu nedaudz atpūsties. Lai viņus iepriecinātu un viņiem dotu vienu skaistu, brīnišķīgu atpūtas dienu, kuru mēs piepildīsim ar dažādām aktivitātēm, skaistiem notikumiem un vakara noslēgumu skaistu. Tas šobrīd ir tāds pārsteigums, nestāstam, lai viņiem tā ir tāda jauka piepildīta brīvdiena. Šai akcijai var atsaukties, iegriežoties arī Kuldīgas turisma informācijas centrā. Ieva Benvelda, Lands Peršvīts, Skrundas televīzija.